Tā viena lieta, lai mēs vēlreiz saprastu, kas senajā grāmatā ir un kas viņa nav. Tad, atceroties to izcelsmi, no kuras eniagramma saknes rodas, es domāju, ka ir svarīgi vēlreiz uzsvērt to, ka eniagramma sākotnēji kalpoja kā cilvēku atgriešanās un pārvēršanās instruments, atgriešanās pie Dieva instruments, un tāpēc eniagramma ir kas daudzkārt vairāk nekā tikai kāda psiholoģiska tipoloģija. Un mums vienmēr ir eniagramu izmantojot, ir jādomā par to, lai mēs saglabātu tādu, arī katrs personīgi tādu līdzsvaru starp to, ka eniagramma definē to, kas mēs esam, un tajā pat laikā, caur to, kas mēs esam, mēs varam apzināties savus trūkums, savas bēdas, savas nelaimes, arī savu dziļumu grēku vai saknes grēku, par ko mēs arī šodien vairāk runāsim. Man vienkārši ir ļoti svarīgi, ka eniagramma nekļūst par kaut ko tādu, ar kuras palīdzību mēs vēl vairāk nostiprinamies tajā raksturā, kuram mēs katrs piederam. Un cits starpā viena no iespējām, kā viņā īstā nenostiprināties, ir vienmēr spēt par to pasmieties, vai ne? Tad, kad mēs te pirms bijām sākuši, mēs te mazliet smējāmies, vai ne, un tas bija par mani, jo es tā atbilstoši savam raksturam, esmu visas mantas paņēmis līdzi, kuras būtu vajadzējis visā tajā pasākumā. Un nē, tā ir tāda ļoti svarīga lieta, ka mēs spējam uz sevi paskatīties no malas un spēt redzēt arī no komiskās puses to, ko mēs guži parasti darām. Un tāpēc es esmu ievērojis, ka tas tās pa to eniagramu vienmēr ir saistīts ar kaut kādu ļoti tādu jautrību, vai ne, tādu zināmu komisku un tādiem pārspīlējumiem pat. Un tajā pat vaikā tur ir kaut kas arī nenormāli nopietnis un kaut kas ļoti bēdīgs un ļoti sāpīgs, jo tu esi spiests konfrontēties ar to savu grēcīgumu, kāds viņš nu tevī ir. Un tas nekur nepazūd, un eniagramma ir tā kā tāds, patiesību sakot, grēksūdes instruments, caur kuru tu ieraugi savu realitāti, kas nebūt nav priecīgi, nebūt nav komisku, nebūt nav jautri, bet tā realitāte ir drīzāk diezgan skumja. Un kāds mans kolēģis bija ievērojis, ka eniagrammas semināros reti, kad septītie ir vairākumā, un septītie, kā zināms, ir tas raksturs, kurš ļoti izvairās no visādām bēdīgām un drūmām pieredzēm, un viņš cenšas vienmēr atrast katrā pat drūmā pieredzē kaut ko labu, tad kad tur mums būs tās dažas, teiksim, zīmējumi par raksturiem, tad pie septītā ir tāds zīmējums, kur viņam uz galvas ir uzkritis kokosrieksts, un viņš ir drausmīgot punu dabūjis, bet tajā pat vēl kā viņš ir tūdaļ dabūjis salmiņu un dzer no viņa to kokosriekstu pienu, vai ne? Tā kā tas ir tāds Kā eniagrammas, darbs ar eniagrammu saistās ar to grūto un ar to ēnu, un tas ir, to ir svarīgi redzēt. Otra lieta ir tāda, ka eniagramma mums palīdz saprast, kādas mūsos valda enerģijas vai kādi mūsos valda tā saucamie gari. Un mēs varam saprast, kas ir tas tā mūsu pamata enerģija, kas izpaužās tajā, kā mēs rīkojamies, tajā, kā mēs izskatāmies. Un patiesībā eniagramma palīdz mums saprast, kādam garam mēs piederam. Un tas ir arī tas, ko jaunā derība un apostols Pāvils aicina darīt, izšķirt garus, saprast šīs te garīgās enerģijas spēkus, kas mūs formē. Un es esmu ievērojis, ka jo vairāk tu pazīsti eniagramu, jo varbūt arvien tu ieraugi, kā tavs raksturs izpaužas.
vēl viskaut kas tāds, ko tu iepriekš neesi pamanījis, bet tu atkal redzi, ka lūk, tu esi viens tipisks, vai ne? Tu, kā tu vai kā tu censtos, vai kā tu mēģināt, tu esi tas pats. Un tas varbūt ir, ko baznīca tēva runā par to, ka mēs apraudam savus grēkus, ka mēs esam tādā nemitīgā grēka nožēlā, un tas tā nav tā nožēla par kaut ko, ko mēs esam nepareizi izdarījuši, bet tā ir tā nožēla, ka tu arvien precīzāk un labāk redzi sevi. Tu redzi, kāds tu esi uz tās dzīves skatuves. Jā, kā tāds liecinieks, kur tu raugies uz sevi. Un tajā pat laikā tas ļaunais un tas tumšais cilvēkā jau vislabāk izdzīvo tad, ja viņš ietērpjās kaut kādā aktivitātē un kaut kādā darbībā. Ļaunais arvien cilvēkā vislabāk jūtās, ja mēs viņu, ja viņš var dabūt tādu drēbes vai tādu ietērpu, kur cilvēks ar kaut ko sāk mūzīgi nodarboties. Viņš ir mūzīgi čaklis, piemēram, uz kaut ko kļūst. Un tāpēc tas ir tas stāsts, ka vispirms, ka mūsu dāvanas un mūsu talanti bieži vien var kļūt arī par kaut kādu mūsu problēmu un mūsu apsēstību. Eniagramma, tāpat kā vēl dažas lietas, kā piemēram meditācija, vairāk runā nevis par to, ko mēs iegūstam un ko mēs tagad saņemam, bet vairāk par to, ko mēs no sevis atlaižam un kā mēs iztukšojamies. Un tā ir tā mūsu patiesībā lielā problēma, ka mēs garīgo dzīvi vienmēr saistam ar to, ka mēs gribam kaut ko dabūt vēl klāt. Mēs gribam uzzināt, mēs gribam saņemt, mēs gribam dabūt žēlstību, palīdzību un visu kaut ko citu. Un tā ir viena rietuma cilvēka tipiska iezīme, ka mēs arī Dievu saredzam kā tādu resursu, kurš mums kaut ko dos, vēl klāt pie tā, kas mums ir. Bet tā problēma ir, ka mums jau ir visu kaut kā ļoti pa daudz. Un eniagramma mūs māca, kā mēs varam atraisīties no tā, kas mūsos ir ļoti daudz un kas traucē izpausties tam pašam mūsu centram un pašam tam mūsu kodolam. Un vēl viena lieta, tā kā runa ir par 9 punktiem un 9 raksturiem, tad vienmēr jau jāatcerās, ka mēs katrs, diemžēl vai par laimi, mēs varam piederēt pie īstam tikai pie viena, kas nozīmē, ka mēs esam spējīgi katrs tikai no viena skata punkta raudzīties uz visu esamību un uz cilvēku. Ka mums pieder tikai 9. Daļa no visas patiesības. Un tāpēc mēs varam piepieši ieraudzīt, ka ir vēl daudz citi skata punkti, un mēs varam kritiski uztvert savējo un saprast, ka mums pieder tikai viena maza, neliela daļa no visas realitātes. Mums pieder tikai viens skata punkts. Un eniagramma, manuprāt, ar to vēl ir būtiski, ka viņa mums liek nodarboties ar mūsu saknēm. Mēs nenodarbojamies eniagrammā ar kaut kādu virspusu. Protams, ka mēs par to virspusu pasmējamies vai mēs paraudam, un kādreiz pasmēties un paraudāt ir viens un tas pats. Un mums ir jāmācās arī raudāt un arī īpaši vīriešiem. Bet mēs nodarbojamies ar to, no kā tas viss ceļas. Eniagramma nodarbojas ar šīm saknēm. Un manuprāt, tāpēc eniagramma ietilpst pie kristietības tādiem vieniem instrumentiem, jo lielās reliģijas, tā skaitā kristietība vienmēr ir piedāvājusi cilvēkiem dažādas veidus, kā cilvēki var sevi iztukšot un var no sava ego atbrīvoties. Es domāju, ka ļoti nozīmīgi ir tie vārdi vēstulē Filipiešiem, kur Jēzus pieņēma cilvēku veidu, lai iztukšotos, lai pazemotos līdz pat nāvei. Vai ne? Viņš atteicās no tā, kas viņš patiesībā ir, lai kļūtu par cilvēku. Un es domāju, tas viens, tie trīs jau mums šim zināmākie veidi, kā cilvēks iztukšojās, ir caur gavēšanu, kur mēs atsakāmies kaut ko priekš savu ķermeņu dabūt vairāk ziedošanu, kur mēs atsakāmies no kaut kā, ko mēs gribētu paturēt sev,
Un arī lūkšana, kas nozīmē, mēs atsakāmies no, no kaut kā, kas ir mūsu domās un, un, un sirdī. Un, un tā ziedošana un lūkšana un gavēšana atkal ir kaut, kaut kāda tāda, tāda trīs lietas. Un tad viņām līdzās, protams, arī vai iet kādā no šiem lietām iekšā, ir arī vieta eneagrammai. Nu tā, vēlreiz savākot kopā, es tikai varu vēl, vēlreiz piebilst, ka tā tad eksistē cilvēkā deviņas kaislības, ko ir atklājuši pirmkristīgās baznīcas tuksneša tēvi, 3. 4. Gadsimtā. Šīs deviņas kaislības ir deviņi dziļumgrēki vai saknes grēki, viņi toreiz tika definēti. Un katram cilvēkam ar šīm kaislībām ir kaut kas jādara, citādi šīs kaislības pašas mums nejautājot to dara ar mums. Un, un pienāk dzīvē vienmēr viens punkts, kur, tu esi, kur tev ir jāsaprot šo kaislību klātbūtni tevī. Un šis punkts vislabāk ir tāds, kur tu esi jau kā izveidojies cilvēks, tāpēc nav varbūt tas labākais veids, ka mēs sākam kaut ko labot sevī tad, kad vēl līdz gavam neesam par kaut ko kļuvuši. Patiesībā varbūt ir, kā kaut kur es lasīju, ka bija viens 20-gadīgs cilvēks, kurš teica, ko lai viņš tagad dara, jo, jo viņš tagad grib kaut ko ar sevi darīt. Un tad tas, tā atbilde bija, ka viņam vispirms ir bišķīt čaklāk jāpagrēko, un tad, un, un tad viņš varēs ķerties klāt. Tad tā, tā mazliet tāda ironija, bet tur kaut kas ir tāds, ka mums ir jāizveidojās vispirms par tiem pēdiņās mazliet maziem briesmonīšiem, kas mēs, kas, mēs, kas mēs varam izveidoties, un tad mums ir, nu, teiksim, tas, tas posts, tam postam ir jākļūst tādam, ka mēs tiešām ar viņu konfrontējamies, un mēs viņu saprotam un redzam un saķeram galvu un sakam, nu šitā vairs tālāk nevar. Tāpēc, piemēram, attiecībā par bērniem, vecākiem drīzāk būtu, ja viņi konstatē, ka viņu bērns pieder pie viena vai cita rakstura, ir nevis jācenšās tūlīt kaut ko pielabot un pieskrūvēt un atskrūvēt, bet vienkārši jāpalīdz šim bērnam būt tam raksturam, kas viņš ir, jāpalīdz tam bērnam būt pirmajam vai otrajam vai piektajam vai, vai sestajam. Un tātad cilvēkā ir šīs deviņas kaislības, ar tām ir kaut kas jādara un jāsāk ir ar to, kas ir visspilgtākā. Un vai mēs saprast, kur tad mūsos ir tā visspilgtākā kaislība un vislielākā problēma, ap kur tad ir veidojies viss pārējais mūsos, mums palīdz šie te deviņu raksturu apraksti, vai kā es vakar jau teicu, ja mums būtu, piemēram, deviņu tipu pārstāvji un viņi par sevi stāstītu, tad mēs varētu ar vienu vai otru vairāk identificēties. Un tad mēs nonākam pie tā, pie kura rakstura tad mēs katrs varētu piederēt. Un tas ir tas, teiksim, tas, tas jā, tas, tas mans tips. Un tas, ka eneagrams simbolā ir aplis un šīs būtas un līnijas, norāda to, ka mēs katrs neesam viss nofiksēti savā raksturā uz visiem mūžiem, bet mums ir parādītas mūsu izaugsmas iespējas, mūsu ceļi, tā viss tā dinamika parāda virzienus pirmos, uz ko mums ir jātiecās. Un... Un, bet pats galvenais ir tātad sākt no viena punkta, sākt no viena punkta, sākt no savas, sava dziļumgrēka un savas kaislības. Tik daudz. To mēs arī šodien mēģināsim darīt, ejot sauri visiem deviņiem rakstura tipiem, un tas, kā mēs to, kādā secībā mēs to darīsim, mēs to šoreiz darīsim tā, ka mēs iesim pretēji būtas virzienam. Mēs sāksim ar pirmo, tad mēs iesim uz 7., tad uz 5., tad uz 8., tad uz 2. Un 4. Un tad atkal, ne atkal pie pirmā, ne, pie 4. Mēs apstāsimies, un tad mēs ņemsim to 6, 3, 9. Un tas būs tas interesantais, ko tad jūs varbūt varat mazliet arī pievērst tam uzmanību, jo ceļš pretēji būtas virzienam ir tavs izaugsmas ceļš. Tavs izaugsmas ceļš, jo ja septītajam ir izaugsmas ceļš uz 5., pirmajam izaugsmas ceļš ir uz 7., un tādā secībā mēs arī iesim. Un katru raksturu mēs sāksim ar tādu nelielu uzdevumu. Kā es jau teicu, katram raksturam ir savs dziļumgrēks, savu pamatu problēmu, ka šo raksturu ir formējusi.
Un šie dziļumgrēki visi mūsos ir, visi. Nav neviena tāda, kas mūsos nebūtu. Tikai, kā es jau teicu, viens no viņiem ir tas spilgtākais. Un varbūt citi vēl ir arī bišķīt spilgtāki, bet nu, varbūt kāds nav tik liels, bet visi deviņi ir mūsos. Un es atceros, ka man tā vienāds prātā vienreiz tā doma, ka patiesībā tas ir tā kā telpas ar vaļējām durvīm, ka mēs katrs tajā mājā esam vienā telpā, tajā mēs esam piedzimuši, tajā mēs dzīvojam, bet mēs redzam durvis caur durvīm citas telpas arī, citas telpas. Mēs redzam, mēs jūtam, kas no šīm telpām nāk, un tas uzdevums ir šo pili, šo māju iet iepazīt. Un vienmēr atgriežoties atpakaļ tajā telpā, no kuras tu esi sācis, jo tā ir tavējā, tur ir tava vieta sataisīt, bet tas stāsts vienmēr ir par to, ka mums ir jāapzinās, ka visa māja pieder mums. Visa māja pieder mums. Un tā ir tā mūsu, tā cilvēcība, tas cilvēks, un to doties iepazīt, mēs ejam.